Їм симпатія сімтосту, Ніна із вала спорту підуть вису. Їм симпатія сімтосту, Барбитись без пади із кастула і зина. Man sauc Krivenči, jūs par mani zinat no podcasta Pēdējā pilīte supergrupas Singpurs Satīns, un šis ir šovs Pāļu bazars sadarbībā ar Spirits & Wine. Kas ir Pāļu bazars? Pāļu bazars – tas, ko dzen ar čomu aptuveni 4 no rīta virtuvē, kad jūs cilājat tādas smagas tēmas kā politika, dzīve, pagātne, reliģija un jeb kas cits, kas nāk pār lūpu tikai pareizajā dvēseles stāvoklī. Tas ir Pāļu bazars – stipri cilvēki un stipri dzērieni. Dāmas un kungi, šodien ar mums bazarēs divi super forši čaļi no Latgales, kuri nokļuva plašākas auditorijas acīs pirms diviem gadiem ar savu singlu Skots pa lūgu. Bet ar savu superhitu Žārē gaļi kļuva atpazīstami visās Latvijas mājsaimniecībās un radiostacijās, kā arī singla nosaukums ir Džeku Debijas albuma nosaukums, kas pieejams un baudāms visos lielākajos straumēšanas servisos. Tā ir mūsu valsts prezidenta Egila Levita viena no vismīļākajām grupām, kas arī uzstājusies viņa inaugurācijas pasākumā. Un vispār tie ir pirmie reperi, kas ir bijuši mūsu valsts prezidenta balē, neviens cits to nav izdarījis. Apvienība ir apbalvota ar trīs nominācijām Latgaliešu kultūras gada balvā Boņuks 2017 un Latgaliešu kultūras gada balva Boņuks 2018. Radio 5 2018. Gada raidījumā viņa kļuva top pirmajā vietā ar dziesmu Žārē gaļa, un šobrīd grupa aktīvi strādā pie sava otrā albuma, kas dienas gaismu ieraudzīs 2020. Gada pavasarī. Dāmas un kungi, šie džeki ir Ivo Grigals un Didzis Kozlovs, a.k.a. Latgalīša reps. Jā, pa šito jāiedzer. Kungi, vasals, jā. Vasals. Sīks vasals, ka es okal atgarīju. Es ceru, ka jums patika, ka es jūs pieteicu. Tur ir tāds Wikipēdijas vasals wow. Garš ieraksts. Nu, to kad... varēs izmantot Nu, ļoti labi sagatavoju, tas bija patīkami. Okay. Pirmais jautājums, jūs ar alkoholu esat uz tu vai uz jūsu? Nu, droši vien, jā, uz tu. Es domāju, ja jau mēs nākam no Latgales, jautājumi... Nē, pagaidu, jā, tas... varbūt tas ir stereotips vai kaut kā, bet nē, nu, jā, kāpēc... Nē, ja kurā gadījumā virtuvē pasēdēt 4, 5 no rīta pālī parunāt, tas ir mūsu jādi. Tas ir jūsu džēms. Ok, noteikumi ir ļoti vienkārši tādi. Mēs sāksim ar vājākiem dzērieniem un iesim uz stiprākiem. Grādi kļūs visu laiku stiprāki. Ja jums kaut kādā brīdī paliek traki, mēs varam raudz stopkrānu. Bet es domāju, ka jūs to nedarīsiet. Neic un noraudz stopkrānu. Ok. Ok, labi, tad sākam ar pirmo. Mūsu pirmais dzēriens ir Torres Spiced Brandies, 35 grādi. Mēs iesāksim šo ballīti mierīgi, tas ir vienkārši tāds spāņu pipariņš ar pikantām notīm, pilnīgi nekas traks. Smaigs pipariņš. Jā, garšīgs. A Brandies, viņš kaut kā ar āboliem nav saistīts ir, vai... Man liekas, ka šis ir ar vīnogām konkrēti. Man tā šķiet, bet es to labāk nočikot. Okay. Džek. Tātad, 2020. Gada pavasarī, otrais albums. Cita dzēle. Cita dzēle. Cita dzēle. Vai cita lieta, vai cita dzēle? Nu, respektīvi, latviski tas būtu, jā, cita lieta, un latviski tas būs cita dzēle. Ko mēs gribam pateikt? Nu, es domāju, ka ļoti svarīgi viņu izlaist, tas ir 2020. Gads. Tāds aparš cipars, un kāreiz viņš ir divi, un... Tas ir otrais albums, tāpēc... Numero loksivo. Bet jebkurā gadījumā, nu, bija tā, kad es domāju, tas moments ir tas, ka tu jūti, ka tu raksti pirmais albums, jau viņš rakstījās vienkārši līdz ar to, kas ar mums notika, otrs jau rakstās jau daudz savādāk, ar savādāku pieeju, pat varbūt ne bez steigas, vienkārši mēs ierakstot pirmo albumu, mēs neapstājāmies, mēs vienkārši rakstījām tālāk un jau sapratām, ko mēs gribam vēl pateikt un kā to pasniegt un tā. Viņš būs muzikālāks vēl un te būs tā, ka laikam nebūs neviena viesmākslinieka. Mēs principā šoreiz cenšamies iztikt paši, sevi, nu, tā kā pacelt sev vēl kaut kādu latiņu paeksperimentēt
Un es domāju, ka arī šeit varbūt biežāk sastapsies kaut kāda latviešu valodā, piedziedājumi, mēs kaut ko paeksperimentēsim, vēl kaut ko, nu, kaut kas būs tāds, jā. Laiks nestāv, mēs kustamies. Treku skaits arī, man liekas, būs mazāks nekā. Nu, iepriekšā, bet tāpat tas tagad desmit. Nav skaits, domāju. Principā singlu laiks tagad ir. Ejam tālāk? Jā. Pirmais bija garšīgs īstenībā. Ok, tādā gadījumā jums ļoti patiks arī otrais. Mūsu otrais dzēriens ir uzlējums akmeņu lauzes. Ķiršu un ingvera sildošais, 38 grādi. Tas ir vietējais. Tas ir vietējais vecīgi, tas ir destilēts un pildīts Rīgā, un tas atbilstoši savu nosaukumam silda, un tas ir pilns ar ķiršu toņiem un rīvētu ingveru sākumu. Garšīgs. Es domāju, vajadzēs obligāti tostu par vecākiem. Mēs pēc tam mēs sāksim pie piektā tostas sauka. Jā, jā. Starp citu par tostu, jā, mēs arī pieliksim vienu lietu, jo tā tēma tāda tūla mums. Arī ar jaunu albumu viņa ir saistīta. Ok. Jums 21. martā būs liels koncerts Latgales vēstniecībā Gorš. Varat lūdzu par to pastāstīt. Kas gaidāms, kā jūs līdz tam nokļūt, ko ir savu lielo grande koncertu? Kad iznāca pirmais albums, mēs gribējām viņu nosvinēt ar savu lielo koncertu, bet tad notika Republikas tūre, un mēs sapratām, ka mēs tur pa vidu nekā, un tad mēs to atcēlām, un beigās mēs uzstājāmies Republikas tūrē Rēzeknē, kā viesmākslinieki. Un tad mums bija tāds, nu ok, šoreiz nesanāca, tad kaut kad nākošu gadu. Un pa lielam, ja mēs ar Didzi tā arī divatā pie tā sēdētu domāt, es domāju, ka mēs arī šo nebūtu izdomājuši, bet pateicoties tam, kad mūsu DJs Nikita ir kopā ar mums un jau cik gadu laikam vai vairāk. Arī šeit viņš ir kopā. Jā, viņš arī šeit ir. Nikita teica, klausieties, es ņemu to uz sevī, kurš labāk zin jūs abus trakos nekā es, tāpēc ok, mēs teicām, labi, lai bija aiziet. Bija ko, ka nebija jāmeklē, ka viņš pats pieteicās. Tas tā jau parasti ir, ka tā īstā lieta, jā, tas īstais cilvēks un tas īstais risinājums vienmēr, viņš ir blākus galvenais, viņu pareizi ieraudzīt. Pa lielam mēģinājums. Jā, tā. Mēs esam atstājuši linku apraksta pašā augšā, biļešu paradīze, lūdzu pērciet biļetes un biļešu servis. Atvainojos, biļešu servis, man viņi visi jau kopāds. Visi sākas ar biļešu, kas tur tālāk piekrīt. Un manuprāt, tā būtu lieliska dāvana, ko palu kādam zem Eglītes. Biļetes Latgulīšu rep pavasara koncertu, es tikai saku, tas ir mans ieteikums. Super, mēs visus gaidīsim arī tevi un noteikti. Un arī jūs. Tāpēc jā, nu ko, es domāju, ka nākošāk, un tad mēs varam sākt tos tostus saukt pie viena, vai ne? Ok, jā. Ok, labi. Mūsu trešais dzēriens, tas, ko tu off-camera jautāji, būs Akashi Red Japāņu viskijs 40 grādi. Tas ir vienīgais viskijs pasaulē, ko ražo pēc Toji metodas. Un Toji ir bijis ļoti slavens Japāņu viskiju meistars. Tas ir ļoti maigs un ļoti augļēns viskijs. Nu, un ja es tev, es teikšu tā, par Japāņu viskiju, kad es viņu nogaršoju, man arī bija baigi interesanti. Nu, Japāņu un viskijs, bet viņš garšo kā ļoti labs skotu viskijs. Viņi pieturējās, man liekas, tieši tai tehnika, viņi gāja uz to. Viņi necentās līdzināties tur burbonam vai vēl kaut kam, viņi paņēma, teiksim, augstāko maksimālo klasiku, tas ir skotu viskijs, un es teiktu, ka viņam ļoti labi tas sanāca. Ļoti augļēns, man patika. Viņš tāds smeķīgs, tāds patīk. Nu, tas ir tipisks skotu viskijs, jau godīgi un tā. Nu, viņam arī dizains pudelē. Ļoti labi, ļoti laba kanģa. Samagons. Jā, kaut kas līdzīgs ir Latgalē arī. Ok, tā, Džeki, es jums likšu tagad nokomentēt trīs bildes, kuras es atradu ierakstot Latgalīšu raps Google. Ok. Jums vajadzēs iedot viņā. Pašu gameplay, teiksim, tā kā individuāli. Jā, es speciāli to nedomāju. Es par to biju aizdomājis, ja es te nokļūtu. Ok. Kas bija šeit? Šeit? Klipa filmēšana. Jā, pirmā video klipa filmēšana, Skots pa lūgu. Te kopā ir ar mums Valdis Sergejus, nu, mūsu vietnieks. Viņi visi zina kā Valdo.
Volda. Volda, jā. Viņš ir pats, kā tie skaitās, pats krūtākais vecpuisis vai ko? Vai... Vecpuisis, rockeris. Viskopā, viņš breakers bija un vispār, kad es biju, kad mēs bijām sīki un tā tālāk, viņam pirmajam bija Bembis. Sarkans tāds, un viņš vispār bija... Tas Mustangs video arī iztrapsīja. Es arī viņu, paldies viņam. Viņš vispār kolekcionē motociklus un tā tālāk, un viņš ir pensionārs. Nu tad, pensionārs. Pazīstams pensionārs. Jā, viņam liels paldies, viņš palīdzēja gan pirmajā videoklipas kaut pa lūgu, gan Žārē Gari, viņš arī, kur bija mums fonā tur cross moči, tos viņš arī mums iedeva un tā. Tāpēc viņam paldies. Nu. Nākamā. Jē. Yeah. Nu, te mēs braucām uz... Te jūs braucāt. Okay. Vasarnīcu braucām. Jā. Tātad klips Žārēji Gari. Mēs braucām uz DJ Vasarnīcu. Un es atceros, ka mēs braucām, mēs uz viņām filmējām kaut ko, mēs ar dronu lidojām. Un tur blakus bija... Robežs ar kaut kāds tornis. Tornis. Un tad mēs filmējām, iedomājies, mums zvana no tā torņa un saka, klausieties, jūs filmējāt, jūs saprotat, ka tas ir valsts kaut kāds objekts. Un, vai tur neredzēja mūs? Nedod Dievs, jā, nu... Nē, mēs jau zinām. Policija bija atbraukusi. Arī policija bija atbraukusi. Nu, tas tāds bija... Skaļš notikums Lūdzā. Šī bija. Jā, jūs tur ļoti interesanti. Tas ir pirmkārt, tas ir laikam riebiņos, ne? Jā, tas bija riebiņos. Tas bija riebiņos, tas bija... Tīk, Es tur starp citu baigi neizgulējies, esmu vispār, man pie kā es tur enerģija drinks bija, bet pat tas nebūt. Tas bija. Iedodiet tur... kontekstu šai bildē, Lūdzu. Jā, principā es tur gulēju tajā brīdī un... Tā bija intervija, jā. Negribu neko rupju teikt par to interviju, bet viņa bija tāda diezgan... Negaidīta. Negaidīta. Ne, nu kā, nu negaidīta, viņa bija saplānota, sarunāta, bet... es nezinu, teiksim... Nogrudinoša. Jā, mēs nebija... Jā. Mēs paši bijām sagatavojušies. Nogrudinoša. Bet pēc tam būs koncerti. Pēc trešās jau sāku atklātības. Ja viņa būtu pie diži pienākusi, ot tieši šitā, klausiet, davai, būt vispirms pasēžam tā. Jā, varbūt esmu viņu vairāk kaut ko izstāstīt, bet... Mūsu ceturtais dzēriens ir degvīns Oņēgiņ, 40 grādi. Viņš ir praktiski nejūtīgs degvīns. Nu, vispār par šņabies kaut kur nesam dzirdēju to, ka viņš ir salīdzinājums, tas ir tā kā tīrs alkohols. Tas ir kā kokaīns, jā, no sevis. Jo tas ir tīrs alkohols, jo pārējais viss ir kaut kā krāsot, jā, kaut kādi atjaukumi tā tālāk. Šeit vienkārši tīrs, ļoti labs spirts, un tāpēc uz viņu visu... Man personīgi šis ļoti patīk, tāpēc viņš ir nejūtīgs, viņš ir maiks, ļoti maiks. Pie tam, ka viņš to nebija atdzesēts, var teikt, nu... Istabas temperatūrā. Nu, ja šņāpi var iedzert istabas temperatūrā, tas ir ļoti labs šņāpis. Nu, lūk, Oņēgiņs, dāmas un kungi. Tā teiktu mans tētis, jā. Džeku, jūs varat lūdzu pastāstīt, kādas bija sajūtas, tas ir, es nezinu, jums gan jau visi prasījuši miljonas reizes, bet vēlreiz. Kā bija repot? Prezidenta inaugurācijā. Kā jūs līdz turienai nokļūt? Kas jums sazinājās un kāda bija uzstāšanās tur? Lūdzu, pastāstiet bišķiņ par to reizi. Īstenībā mēs bijām Slovākijā, tajā brīdī bija pasaules čempionāts hokejā. Un kad mums uzrakstīja, tas bija tā, ha-ha, pasmējāmies un pēc tam atvērām acis. Tas bija negaidīgi. Jā, pārlasījām vēlreiz, saku, nē, klausies, tu viss nopietni. Uzrakstīja no 10 sekundēm. Kristīne. Garklā, ja pareizi, jā? Jā. Viņu uzrakstīja. Jā. Mēs vispirms, bet tad viņš vēl nebija iecelts par prezidentu. Jā, tā, tā bija, jā, jūs inaugurācijā bija. Un, mēs tādu tulīt izstāstījām. Ievads, jā. Ka, un tad mēs bijām Slovākijā, mēs arī testējām dzērienu, skatījāmies hokeju un saņēmām tādu ziņu. Mēs atbraucām no hokeja. Un tieši tā bija ceturtdien, mēs atbraucām. Izgulējāmies, iegājām pirtī, vajadzēja obligāti. Valgulē tā pieņemts. Jā, un tad no rīta pamodāmies. Un es tā kā agrāk pamostos. Dīdz gulēja mājās, es pie sevi mājās pamodos ar sveņšiem, visu uzvārīt kafiju.
padzert, varbūt kaut ko uzēst un iet tālāk gulēt, jo čempionāts bija labs. Un tur bija 900, un tas bija raidījums. 900 simons, jā. Izgājis, jā, tas video rullītis. Un vienkārši, un, nu jā, un es klausos, un viņš to saka, un es filmēju savu Dizinu. Nu, Dizinu uzreiz man atbildēja, viņš vēl, un pēc tam, tas bija šauts. Jā, ok, nu labi, viņš vēl nav prezidents, viņš par mums izteicās, bija baigi pozitīvi. Tajā brīdī, nu, ko, pēc tam viņš paliek par prezidentu. Tad viņš aizbrauc uz lampu sarunu šovu. Cēsīs. Un viņam tikai to jautāja, viņam visu jautāja tikai to jautāja. Jā, visi uzķēra to un jautāja par to. Un tad beigās mums sāka visu par to runāt. Un, nu jā, un tad vienā gaišā pirmdienā bija zvans. Ko jūs darat tajā datumā? Skatos, tā ir pirmdiena. Dizinu, parasti tu nu, strādā vai ne? Viņš saka, nē, tieši tajā dienā nestrādāju. Ā, nu okei, okay, es te ķipu kaut kāds baigais pārsteigums, es nezinu, kas tas tāds. Un tā tālāk. Labi, paiet vēl laiks. Nu, es ķipu saku, nu jā, mēs varētu. Neko konkrēti. Un nesaka, kas jums patiks. Jums patiks. Okei, okay, nepaprasa, ne budžet, jums patiks. Okei, okay, forši, labi. Un tad paiet kaut kāds laiks, jau tas tuvojās un es zinu, nu, šeit prezidenta kancelē. Un uzreiz es jau tad sapratu, jā, par kuru iet datumu un tā tālāk. Un jā, un tad mēs nokļuvām, vispirms aizbraucām tur uz Soundcheck, un tad aizbraucām, mēs saģērbāmies, nu, atbilstoši. Jūs uzvalkos bija. Jā, jā. Kā apsardze viņa? Jā, babiņas, kas bija no citiem reģioniem, dziedāja folklora dziesmas un vēl kaut ko. Viņas domāja, ka mēs esam apsargi. Viņas mums prasīja, kur ir izēja, kur ir tualete. Mēs sēžam tādā, okei, okay, labi. Un tad viņas pašas bija šokā, tad, kad viņas ieraudzīja, ka mēs iznācām tur augšā. Nu, tas bija uztraukums, viennozīmīgi. Tas bija tāds uztraukums, tu iznāci uz tā balkona un visu, un sāk skanēt. Un tu skaties, ka tie cilvēki tur lejā viņu... Nesaproti, tevi klausās vai ne? Jā, tevi klausās vai ne, jo pa lielam tu esi, nu, tur tā kā trīs, divi puses tā mājas, pat augstāk tu esi. Un, bet, nu, mēs to izdarījām tā, kā mēs to protam, un tad mēs nonācām lejā, un mums bija iespēja... Bez rindas, nedaudz ātrāk, jā, tur bija ļoti daudz aktieri, mākslinieki, visi, un viņi saprata mūs. Un bija baigi patīkami to, kad gan prezidenta kungs un arī kundze, un vispār prezidenta kundze, viņš teica, kad lūdzu turpiniet, ko jūs darat. Uz jūsu pleciem ir ļoti atbildīga lieta. Un nekādā gadījumā neapstājieties. Tas bija baigi forši. Es uzskatu, ka Latvijā sen nebija. Laba prezidenta. Pie tam viņam aiz pleciem ir ļoti liels darbs izdarīts. Es jau tikai pēc tam sāku iedzirdināties, kas un kā. Un, nu jā, es domāju, ka viss būs kārtībā. Nākamo tostu varbūt par Egilu Levitu. Nu, obligāti par prezidentu. Tātad, mūsu nākamais dzēriens, piektais dzēriens, tas būs viskijs, Glendalow, Double Barrel, Oloroso, Cask Finish, 42 grādi, tas ir šis okay. Te mazulīts. Tas ir Kraft viskijs no Īrijas, tas ir trīskārši destilēts, un tas garšo kā ļoti labs, ļoti klasisks, stiprs, smeķīgs tāds viskijs. Nu jā, burbons. Burboniņš, jā. Burboniņš. Īru viskijs tā negaršo. Bet tas burboniņš. Jā, ļoti labi. Ļoti maigs arī tāds. Visos šajos dzērienos viņi ir maigi. Forši. Okay, nē, tā... man patīk, ka tu sagatavojies visu stipros dzēries, okei? Okay. Vecīt, tu zini mani, es tikai tā, lai būtu interesanti. Okei, labi. Džeki, es teicu, jums uzdošu tādus ātrus jautājumus, ja? Un jūs man cenšaties uz viņiem ātri atbildēt savā starpā vienojoties. Kurš no jums ir Batmans un kurš ir Robins? Es esmu Batman. Laiku. Tu pat didzini neatļauj komentu. Viņš vienmēr lien iekšā. Ok, labi. Nākošo viņš pirmais atbild. Kurš ir Jesse's un kurš ir Heisenbergs? Heisenbergs.
Tu esi Heisenbergs, jā? Tu būsi Heisenbergs. Nu jā, tāpēc, ka es izdzīvoju. Jesse's izdzīvoju, nofilmēju, tu redzēji, turpināju. El Camino. Jā. Es vēl neesmu redzējis. Ielās, es jūs pēc schēmām. Jā. Ok. Pēc formulas. Kurš no jums ir Kima Kardashiana un kurš no jums ir Kylie Kardashiana? Tā, paga, kas bija Kylie? Kylie bija jaunākā, kur ar Travis Scottu bija kopā. Kima ir Kanye sieva, Kylie ir Travis X. Tu esi Kylie? Jā. Aha, es esmu pati lielākā. Nu labi, jā. Okay. Vienkārši lielāks Travisa fans, viņš ir Kanye fans. Jā, es esmu Kanye fans. Labi, Didzis tad ir Kylie. Kurš no jums ir Raimonds Pauls un kurš ir Zikfrīds Muklu Pāvils? Ok, par Zikfrīdu mazāk zinām. Nu laikam mēs Zikfrīds būšu. Ok, es būšu Raimonds. Kurš no jums ir sāls un kurš pipari? Nu, es būšu pipars. Nu, labi, es būšu sāls. Ok. Ok. Kurš no jums ir kečups un kurš ir majonēze? Es būšu kečups, toši. Es bet fucking ne majonēze, tāpēc es būšu kečups. Sorry. Man vienalga. Jā. Ok, labi. Kurš no jums ir viskijs un kurš ir rums? Es būšu viskijs viennozīmīgi. Ok, es nevaru būt rums, tāpēc, ka es vienkārši, nu, principā gandrīz nedzeru rumu, bet... Nu kā? Nu labi, ok. Nu kā? Diplomāta nav šodien, diplomāta, mēs diplomāts domājam, ka rums diplomāts. Viņam bet, patīk okay. diplomāts. Tad jūs abi būsiet viskijs. Ok, būsim viskijs, jā. Ok, kurš no jums ir Beyoncé un kurš ir Jay-Z? Oh, fuck, nē, tas... Tā, šo vajadzēja pēc pēdējā šo atprasīt. Davai, uzprasi vēlāk. Kurš ir Beyoncé un kurš ir Jay-Z? Es Jay-Z esmu. Okay. Labi, pie tā arī paliek. Paldies, Džek. Nu, es esmu skaistāks. Okay. Jūs izturējāt. Jā, skaistāks. Mani grib vairāk, karoči, tā sanāk. Precīz. Okay, labi. Lūdzu. Okay. Ejam tālāk, kā jūs jūtaties? Ideāli. Ideāli? Priekš piekdienas ideāli. Lai, nu jā. Ok, ejam tālāk. Mūsu sastais dzēriens ir džins. Citadel, no mistake, all time gin, 46 grādi. Mēs esam jau pārsnieguši 40 grādu robežu. Nu jā, ar džinu ļoti interesanti. Džinu tu sāc dzert tikai tad, nu es personīgi jo paliku... Kad esi pilngadīgs, jā. Vecāks. Esi jo... pieauguši cilvēku dzēriens. Tiešām, jo pirms tam es vienkārši nevarēju to odikolonu priežu smaku vienkārši izturēt. Bet... Ko līdz uzzināja, kas ir Šveps? Nu, nē, nē. Hugh Grant. Nu, nē, īstenībā ir ļoti labs kokteils, saucās Negroni. Tas ir itāļu kokteils. Viņš sastāv no trīs alkoholiem un viens no viņiem ir džins. Un tā es kaut kad nesen sapratu, ka jā, ok, džins ir mans. Un, jā, tāpēc ļoti labs. Pirmoreiz viņš bija citā krāsā. Viņš parasti ir, viņš vienmēr ir balts kā šņabis, bet... Bet šis ir brūns, jo viņš ir ar karamelizētu cukuru. Okay, tāpēc viņš tāds brūnīgs. Džeki, nākamais jautājums. Jūs abi esat no Ludzes. Es yep. nepareizi saprotu. Jā, viss pareizi. Kas novadu reformas sakarā notiks Ludzu? Esat to interesējušies? Nu... Nē, īpaši nē, bet man liekas, ka Ludza būs centrs. Mūsu apgabalam, man liekas... Nu būs kā agrā, varētu... vienkārši bija tā, ka sadalīja mazajos sadrumstaloja, cik es sap... Nu, cik, laikam, pieļauj tā varētu būt, ja es kļūdos, atvainojos visiem politologiem, bet pirms tam sadrumstaloja, un tagad vienkārši atgriezīs atpakaļ. Agrāk bija Ludzes rajons, viņš bija liels rajons, un tad viņu... Sašķēla. Kārsava. Jā, Kārsava. Visiem bija savas pašvaldības mazās un tā tālāk. Un tagad atkal viss iest caur vienu epicentru. Bet kā jūs domājat, tas ir vajadzīgs vai tas nav vajadzīgs Latgulē šī te, reforma? Zini, jo mums priekš klases... tik mazas valstiņas 119 rajona, baigi crazy. Nu, pārdaudz ir. Kā jūs uz to skatāties, kā Latgulē šī te novadu reforma? Paga, sanāk tā, ka pirms tam jau bija viņi sagreizīja visu, tagad viņi atkal grib tā kā mazāk, tā pareizi sanāk. Viņi ne? Grib apvienot. Viņi grib apvienot. Lai mazāk ir. Lai mazāk, jo, nu skaties, jo vairāk daļas, jo vairāk kaut kur kaut kas pazūd.
Protams. Jo vairāk cilvēki iesaistīti faktori un atbildīgas lietas, kur ir cilvēks tur vienmēr iespējama kļūda vai kaut kāda cilvēciska faktora lieta. Tāpēc es domāju, ka labāk, kad ir apvieno. Man patīk 96. Gada karte Latvijas, kas stāvēja pret manam galdam. Jā. Nē, man bija 6 gadi. Es joko, ok. Un bija lielos rajonos sadalīts. Jā. Jā, tas bija forši, ka tu skaties Lūdzes rajons, Rēzeknes rajons. Un es domāju, ka viennozīmīgi, ka tā ir labāk, lai, ok, varbūt kāds cits domā savādāk. Es domāju, ka vajadzētu vairāk spiest uz to, ka katram rajonam, kā štatam, pieņemsim, ir kaut kāda sava noteicošā politika. Kādā virzienā viņš grib kustēties. Nevis viņš grib kustēties, kur izdomā Rīgā, bet Vidzemē, jā, bet teiks, nē, tad nebūs pareizi. Ot izdomā Rīgas rajonā, izdomā, ot visi kustēsimies tā. Nē, katram rajonam ir iespēja dot, izdomāt savu virzienu un kā kustēties. Latgalē, sāksim ar to, domāt tā, kā piesaistīt ārzemju uzņēmumus, kompānijas, kas nāks pie mums, būvēs vai rūpnīca vai kaut ko, kur būs vajadzīgs darba spēks. Nevis mēs brauksim strādāt Anglijā kaut kur, bet mēs strādāsim turpat mājās un tā attīstīsies tas viss reģions. Un katra pašvaldība izvēlēsies savu vektoru, kā kustēties. Es domāju, tas būtu pareizāk. Nu, atbalsts jebkurā gadījumā Latgalē ir nepieciešams, es uzskatu, jo pārāk maz cilvēku tagad. Es tieši to vēlējos jautāt nākamo, jo reģioni, diemžēl, izmirst. Reģioni izmirst. Visi vai nu brauc uz ārzemēm vai brauc uz Rīgu. Cik daudz cilvēku no jūsu dzimtās vietas ir, kā ir tas samazinājies un kas ir tikuši uz Rīgu vai kas ir uz ārzemēm? Tu domā, tu gribi ciparos aptuveni? Nu, ne ciparos, bet vispār vai jūs to jūtat, vai jūs izjūtat, ka cilvēki samazinājušies? Maksimāli, šeit maksimāli jūtam. Es saprotu, Didz, tu dzīvo Lūdzā. Es tagad jau sanāk tā, ka es ceļā dzīvoju parasti. Starp Lūdzu un mašīnas ir mazais. Mašīna ir mana mīļākā vieta. Un, Nē, nu, te iet runas spries pēc klases biedriem, pēc draugiem. Nu, jā. Cik tev daudz tur ir palicis? Par to arī runa, ka... Principā, klases biedri, draugi, tie, kas no rajona bija kopš bērnības, jā, principā visi ir ārzemēs. Bet visiem ir kaut kāda iekšēja vēlme atgriezties, pilnīgi visiem. Vai jūs ticat emigrācijas programmai? Nu, nezinu, cik ticē, bet cilvēki ir gatavi, principā, uz visu, lai mēģināt pašu spēkiem kaut ko darīt un atpakaļ atgriezties. Es zinu, es satiku nesen pazīstamo, kas vienkārši nopērk dzīvokli mūsu pusē tur un saka, es gribu šeit dzīvot. Es gribu šeit dzīvot, jā, agri vai vēl. Es braucu, jā, nopelnīt tos savus tūkstošus tur trijos mēnešos, četros, bet es atgriežos, man te ir ģimene iespējams, viņi arī tur brauc, bet viņiem tas starta punkts vienalga ir dzimtene. Piemēram, Lūdze un tā tālāk. Ir arī tādi, kas aizbraukš vienkārši valodas dēļ, jo saka, klausies, mēs esam it kā krievi, mācījušies krievu skolās, un viņi ir aizbraukši 10 gadus atpakaļ, saka, ko es iesākšu tagad šeit, ko es saka, nekad nav vienkārši... O viņi nejūtas piederīgi, zini? Nu, tāpēc, ka savas laiks ir aizgājis, saproti? 7 gadi, tas ir paudzes laiks. Jā, 7 gadi. Nē, tiem cilvēkiem, es uzskatu, ir vispār grūti atgriezties. Es baigi cenšos viņus kaut kā pierunāt, varbūt. Nu, ne tas, ka pierunāt, ieviest kaut kādu tādu domu iekšā, ka Latvijā ir kaut kāda attīstība. Cerība un attīstība vispār un tā tālāk. Jo tur arī nav labi. Pa lielam. Nē, skatoties, labi. Bet es domāju, ka ir vēl viena tāda, teiksim, ļoti, ļoti svarīga lieta, kas ir palaista garām, kas ir izdarīta, jā, teiksim, no mūsu valsts. Viņi grib, lai cilvēki brauc atpakaļ, jā? Ok. Bet viņi ir izdomājuši tādu lietu, ka viņi grib, lai cilvēks, kas strādā tur, maksā nodokļus gan tur, gan šeit.
baigi traki. Jā, un padomā pats, kā, skaties, viņš pat nevar, tas līdz tam ir aizgājis, kad nevar aizskaitīt savai omai normālu naudu, jo tu aizskaiti vairāk tur par 415 vai 500 eiro, viss omai ir jāmaksā sociālais nodoklis. 120 vai cik eiro no tās naudas. Tu padomā pats, kas notiek tālāk. Tātad mēs gaidam, ka viņi sūtīs uz šajai naudu, lai mēs varētu no viņu nocirkt. Nē, tas atkal nestrādā. Par kādu reemigrāciju mēs runājam? Īstenībā būtu ļoti loģiski. Viņi tur brauc, ok, viņi 10 gadus tur nostrādā, viņi tur izcīna savas pensijas, daudz valsts to piedāvā, Norvēģija un tā tālāk. Viņi grib atgriezties atkal šeit. Saņemt naudu, bet viņi tērēs taču šeit to naudu. Viņi dos iespēju pārējiem. Ne, valsts par to nedomā. Valsts atkal domā, kā papildināt savu budžetu. Viņi taču redzēja, kādas transakcijas gāja. Ja? Visi viņi uz tā uzmetās virsū un tagad, ko cilvēki dara. Viņi vēt visu savādākā veidā. Septītais dzēriens, tas ir liķieris. Tatra Tea Forest Fruit 62. Grādi. Bet vārds liķies man nepatīk, tāpēc, ka tāda sajūta, ka tur ļoti daudz cukuru iekšā. Tur ir daudz visādas meža zālītes. Tas ir labs un stiprs Slovākijas augu liķieris, kas gatavots uz tējas bāzes. Un tas es saku, es biju Slovākijā, es neticu. Džeki, šis ir tāds, es ceru, ka jums sāksies flashback no okay. šī viskija. Ok, balzāms. Balzāms tikai ar nedaudz zini, ko ar Huga Buba košlīmi klāt. Huga Buba. Atceraties, tāds bija košlīmi, vai ne? Jā. Es atceros. Jā, ir košlīmi iepriekšā. Ok. Džek, kā jums ir ar man sievām draudzinēm? Viņas respektē to, ka jūs tagad riktīgi daudz braukājat apkārt končiem pa visu Latviju? Nu kā respektē? Karot nākas? Par uzmanības zuduma dēļ, principā. Jo jūs jau vairs brīvdienās mājās nesat? Jā. Nu, redz, ir tā, ka mums vēl ir darbi. Mēs neesam tik neatkarīgi. Kā jau visiem Latvijas mūzes. Jā, visi jau ir atkarīgi. Neatkarīgi no... Kas ikdienā strādā, lai varētu atļauties dziedāt. Jā, ķipa, nu jā. Tā ir. Mums ir jāpastrādā, lai mēs varam labu video atļauties nofilmēt, piemēram. Nu, ko jums sievas saka par to sievas draudzēns? Nu, sāc pirmais. Nu, es jau pateicu. Okay. Brīžiem ir jāpakaro. Nu, ir, jā. Principā... Vienā brīdī tas bija prikols. Nu, respektīvi, tas, mums bija plāns vienkārši nofilmēt video dziesmai. Mēs esam pazīstami. Beidzot, davai izderam. Otrajā brīdī ļauj darīt to, kas man patīk. Jā, jā. Bet, un tajā brīdī ir tā, kad, protams, kad pirmais iznāca, nu, ok, tur pāris koncerti un tā tālāk, bet tas ar katru mēnesi gadu sāk uzkāpt. Jā, un tas palika vispār, vai, teiksim, pēdējā vasara bija tāds totāls spriedzes laiks. Un, kad protams, neesat mājās, principā? Nē, vispār. Un, nu, man bija sava veida problēmas ģimenē. Un... Bet paldies Dievam, ka viņas tika kaut atrisinātas un saprastas un pieņemtas. Un, tas vēlreiz pierādījis to, ka es ļoti mīlu savu sievu. Un es savu meiteni. Nu, es nekad neņemu līdzi. Man sudraba sirds pēc Zozola koncerta. Mēs satikāmies, viņš pajautā, kāpēc tu bez sievas? Kur tava sieva? Jā, teiksim, nu... Nu, es viņu neņemu tāpēc, kad līdzi, pirmkārt, mums ir meita, kādam ir jāpieskata, un otrkārt, es domāju, ka dažreiz ir vide, kur varbūt nevajag, tāpēc, ka, zini, tas sākas tā, tevi, es domāju, tu to ļoti labi esi pārdzīvojis, kad tevi raustais rokas, viens grib parunāt, otrs grib parunāt, ko mīli sievietes vairāk? Uzmanību, jā, protams. Un lai nerast to... Un to diskomfortu sievietē, es domāju, ka vislabāk, lai viņa ir kaut kur netālu blākus, bet ne tajā pašā vietā un tā tālāk. Es domāju, Dīdzis arī to saprat. Protams. Atbild pieņemt. Ejam tālāk. Okay. Senta, absenta, 70 grādi. 90 kilogrami zelta! Tā ir mana omīte, zenta. Par viņu arī iedzirsim. Par omīte.
kur tu gribēji tetovējumu uzsist? Jā, un tos svariņus, zini, tos no tirgus. Zini, tad 90 kg ir zelta. Džeki, diemžēl ir gadījies tā, ka jau kuro reizi statistiski pēc kārtas Latgalē ir visaugstākais bezdarba līmenis Latvijā. Kā jūsuprāt varētu to mazināt? Nu, man liekas, es, ka par rajoniem, par reģioniem sāku runāt, man liekas, ka tas būtu viens solis uz to. Es domāju, ka pirmkārt, vēlreiz, atgriežamies pie tā paša rajons, nu, respektīvi. Ozols, rajons. 90 kg zelta. Jā, un tādā. Respektīvi, katrai pašvaldībai ir iespēja pieņemt kaut kādus savus lēmumus, un viņi ir kaut kādā veidā legitīva uz kādiem procentiem 70 savu lēmumu pieņemšanā, un viņa izvēlās to, kad viņa grib, pieņemsim, BMW aizmugurējās piekares ražošanas detaļas uzņēmumu, kas atbrauks tagad speciāli un viņa ražos, kā lūksnē ražo priekš IKEA kaut kādu noteiktu detaļu. Es domāju, ka kad iespējams būs tā, tas palīdzēs Latgalei attīstīties. Šobrīd vienkārši zāgiem ārā kokus. Labi, ka vēl ezera ūdens nav kā Baikalā, te, jo viņš būtu izdzerts arī. Tāpēc, nu tā. Internetā ļoti daudz cilvēki ir teikuši, nu tā, no tā ir prikola teorija, bet ko jūs domājat par šo prikola teoriju? Iztēlojamies scenāriju. Latvijā tiek legalizēta marihuāna, un audzēšana ir tikai Latgalē. Ideāli. Jau visi Latgalē par to vienkārši drīmo. Bet vai ne gaida? Gaida, cilvēki gaida. Ne, nu, pirmkārt, ne jau tāpēc, ka tur kāds grib pīpēt. Tāpēc, ka biznes... Pirmkārt, sāksim ar to. Es domāju, ka vēlreiz atkal. Latgales reģions. Tax-free zona. Ļoti unikāls reģions Latvijā. Vispār, jā. Tax-free zona. Tātad visi, kas taisa traukus, mums ļoti daudz amatnieku, mākslinieku, ļoti... Iedomājies, viņiem nevajag maksāt nodokli pie viņa pircēt, un visi brauc no visas pasaules un tā tālāk. Turklāt arī Krievija tranzīta zona, tranzītā brauc. Robeža. Jā, robeža. Nu, tas jau tā, nu, bet... Jā, cigaretes. Klausies, jā, viņi apstātu. A vairāk nevienam cigaretes nevajag. Ja viņi pieturētu ilgāk. Tigrants ir cietumā. Jā, un tajā pašā laikā arī, kāpēc nē, varētu... Tur kaņepes sviest, kaņepes sēklas, kas tur tik nav? To tur visu dara un darīs. Ok, ja to pīpēs. Bet par ko mēs runājam? 21. Marta mums liek galā. 1. Martā būs akcīze uz alkoholu, paaugstināsies un tā tālāk. Un to darīs tālāk, augstinās. Nu, cik nu augstinās viņi skatīsies, jo tas ļoti daudz budžetā ienes naudas un ļoti daudz apkārt valsts, kurām ir paaugstināts nodoklis, viņi brauc pie mums pirkt alkoholu. Ja, teiksim, ok, piespieda viņu paaugstināt uz 20 vai cik tur procentiem un tā tālāk. Redzi. Bet cik daudz marihuānas legalizācija ienestu budžetā? Es domāju, ka ļoti daudz. Bet vairāk nekā. Es domāju, padomāsim vēl vienu lietu. Ir Grūzija. Ā, nu redzi. Grūzija dekriminalizēja, cik es sapratu. Vai viņi legalizēja? Nē, legalizēja. Legalizēja. Jā, man liekas, legalizēja. Ok. Un tā kā mēs atrodamies ļoti labā geo vietā. Mēs esam izcilā geo vietā. Latgalē būtu ļoti skaista, tur ļoti laba daba, ļoti ražīga zeme un ļoti labi silda sirds, tāpēc es domāju, siltumnīcas ka... tikai tā aug par Latgalē. Nu, ļoti labi aug siltumnīcas. Siltumnīcu okay, rajonu. Bet tas nenozīmē to, ka mēs ar to aizraujamies, bet es domāju, ka tas palīdzētu. Tas, protams, ka palīdzētu. Un atrastos naudu gan mediķiem, gan skolotājiem, jā. Visiem atrastos pēkšņi naudu. Protams. Jo mēs piesaistīju turistus no Krievijas, Igaunijas, Lietuvas, Baltkrievijas, Somijas, no Latvija būtu burtiski zaļākā valsts. Notiks tā. Notiks vai nu Igaunijā, vai Lietuvā, tas notiks ātrāk. Diemžēl.
Diemžēl, bet tā būs. Mēs to saprotam. Mēs to saprotam, ka tā notiks. Jo mēs šeit nevaram... Kaut kas Latvijā pietrūkst, lai pieņemtu lēmumu. Pēdējais šots, mēs esam visu izturējuši, mēs esam visu izdarījuši. Okay. Pats pēdējais šots, dāmas un kungi, latgalīšu rap, Ivo un Didzi. Pēdējais dzēriens, tas ir rums, stroh, 80 grādi, 80 grādi. Man likās, pilnīgi visiem dalībniekiem tas ir sagādājis problēmas, jo tad, kad tu viņu iedzer, nu, viņš pirmkārt, viņš tevi izārstē, ja tev ir kaut kāds klaps vai slimība vai virsiņš, bet viņš ir, nu, tāds, nu viņš ir nikins rums. Viņš ir Kas ir čuļa pips, ko tas nozīmē? Ok. Tas ir vērts tieši priekš latviski runājošiem. Tā kā es. Jē, nu, sēris. Zini, ar čuļu pipšiem bija baigi tāds ļoti sen pagātne, ļoti tāds sen stāsts. Īstenībā. Mhm. Tu klausies, klausies. Jā, jā. Es biju vispār puika jauns, man bija kaut kur 15, 16 un tā tālāk. Un tad man radās tā ideja, vispār latgaliskā ideja, kaut ko pamēģināt latgaliski. Jo es ļoti daudz klausījos frančus, spāņu valodu un tā tālāk, man likās, ne tikai visi ir Amerikā un tā tālāk, un kaut ko pamēģināt. Un es rakstu iekšā diesmu, es netīšām patēju, nu nevis netīšām vai kā, nu iedomājies 15 gadīgs puika ar mikrofonu, viņš vienkārši beigās pasaka, čiuļu pipši. Tas bija viņš. Un tad beigās tas izrādās, tas aizgāja tik tālu, kad... Man sushi visu laiku satīņu čatā saka čiuļu pipši. Jā, jā, jā. Nu, tas bija, nu, tāpēc, tas bija no ikdienas, tas bija tāds no ikdienas, pirmkārt, nu kā, mēs nekad nemācējām runāt pareizi latvijski, tas jau neviens nedomāja par to, ka neviens nemāk runāt latgālīski, jā, teiksim, bet bija tā, ka okay, tu esi skolu, jā, tu esi skolu un tev vajag runāt, nu, latviski un tev skolotē saka, ka tas nav pareizi, un tad pēkšņi ieslīd viens klasesbiedrs, kurš runā ļoti pareizi latviski. Un saka, jā, tā ir, un tā, tā, un viss, un tajā brīdī. Jo, jūs varat parunāt katrs bišķiņ latviski, nu, tik maksimāli ar akcentu latviski, tik, cik jūs varat parunāt, piemēram, nodeklinēt. Mani sauc, es dzīvoju tur un tur, šodien ir tas un tas, cik latviski jūs to varat, jo jums laika ir tas mazais, bet jums ir seksīgs latgaļu akcents. Pamēģiniet maksimāli latviski. Katrs tā. Nu, Dīdzi, davai. Jā, mani sauc Dīdzis, es dzīvoju Ludzā, mācījos Ludzas pilsētas gimnāzijā. Sīt cauri, Ivo, tu. Okay. Maksimāli. Viņš jau rīdzinieks. Nu, pag, tā nav bijis. Viena lieta ir tāda, kad es pieturos pie tā fakta. Kad laikam es nāku no Latgales, un mana Ludza tā ir mana mīļākā pilsēta. Ziniet, es nesaku vienu vārdu, kur piedalītos viens burts, kur es vēl līdz galam nevaru izrunāt. Bet ziniet, es protu teikt kaķis, ķirbis, ķieģels, un tāpēc nevajag uz manīm apsaukāties. Paldies visiem! Maloči, akmads dievs! Maloči! Ķirbis! Kaķis. Jau, Džek, jūs brīnišķīgi parunājāt latviski. Es vēlējies mums jau pēdējo lietu pajautāt. Pēdējo lietu. Latgala ir zinām kā ļoti reliģioza vieta. Ļoti katolicistiska. Kā ir ar jums? Jūs esat reliģiozi paši? Īstenībā grūts stāsts par to no bērnības. Dīdz lūdzu. Mani vecmani man vilka visu laiku uz grēks ūdzēm un tā tālāk. Es visu to esmu izgājis cauri. Bet, nu, tā, ka īsti es atradis kaut kur Dievu, tur kaut kā sāku ticēt tam, nu, nezinu. Baznīcā varbūt nē, bet baznīcā īstenībā man vispār kaut kā pat slikti paliek. Nu, ja godīgi runājot. Bet tas, ka jātic kaut kādiem spēkiem, kas ir virs tevis, kaut kas magisks, nezinu, vairāk, tas tiešām ir, jā, bet
lai cik tas banāli neklausītos, ja, neizklausītos tagad, bet Dievam ticētot kā tādam Dievam, nu, tas nav manējais vienkārši. Tā ka, sorry. Kā ar tevi, Ivo? Nu, zin kā, ir tā, kad augos, var teikt, kad, ticīgā ģimenē. Un, visi mēs augām ticīgā jā, ģimenē. Jā, un viņas vēl joprojām tādas ir. Mans uzskats par ticību kā tādu. Es uzskatu to, kad tu tur ielē arī kaut kas? Nē, es gribēju ūdeni. Aņeģinu ielē. Droši. Ir tāda lieta, kad es uzticu, nevis uzticu, bet es uzskatu ticību kā tādu kā motivējošu faktoru priekš cilvēku. Es uzskatu, ka cilvēkam ir jātic kaut kam. Cilvēks nevar neticēt nekam, un lai viņš izvēlās priekš šiem dejeb ko. Indijā tic govi, zilonim un tā tālāk. Vēl kaut kur tic dažādām lietām. Āfrikā tic tur dzīvnieku paliekām. Un, bet pats galvenais ir ticība. Bet es saglabāju to. Jā, es varbūt neietur uz baznīcu vai ko, bet krustiņš vienmēr ir ar manīm. Viņš kaut kā, viņš man dod tādu domu, ka, ok, mans mesiš, viņš ir ar manim, bet tas nenozīmē to, ka es ticu, ka kāds tagad man atnāks, palīdzēs, jo es bērnībā, es atceros, man bija tās brīdis, kad es gāju uz mājām, es zināju, ka es dabūšu tūlīt pa galvu. Es teicu, klausies, Dievs, palīdzi, lai es nedabūnu pa galvu. Es ienāku iekšā pa durvi un vienkārši es uzreiz dabūšu pa galvu. Un tajā brīdī es sapratu, ka nē, tas nestrādā. Tāpēc, ticam paši sev. Mūsu ticība ir tas, kad mēs varam ticēt tam, kas var būt pārāks un tā tālāk. Tā ir motivācija. Priekā. Kotru dienu darbs. No ko? Ej! Dams es domāju, ka esam... tu varētu vēl iedzert. Jā, tu gribi vēl iedzert? Es... Jo, vai! Ir parāda kamerā 1.85. Viņš šokā pats. No, jo!